laiks ir tā kā Reiniks skrie, rajonā tam respekt nav. Mūsu rajonam kreisie cece, tāpat kā Reiniks Eirovīzija. Gribi ko saldu uzliec lauri, vai arī ne, nezāls ir jāizskauj. Seko līdz, ko tava muta mauj, rajonā pret vēju labāk nespļauj. Man bija tikšanās ar tiem džekiem, es nevarēju atkartīties, nu, gadījās, bet nu, tas vairs neatkārtosies.